kāds būtu novēlējums, lai mēs valsts domātu mehānismus un attīstību, ka tomēr mums tā līkne, kas iet uz leju dzimstībā, apstātos un kaut vai minimāli, nebūsim naivi, ka viņa kāps kalnā, bet kaut vai nostabilizētos un pa bišķiņam pieaugtu. Paturpināšu to pašu, ko es jau teicu sākumā, ka es tiešām uzskatu, ka valdībā, jebkuru lēmumu skatot, kā es teicu, gan ar juristiem tiek saskaņots, gan ar finansistiem, tieši tāpat ir jāskaņo jebkurš lēmums, kā tas ietekmēs demokrātisko situāciju. Jo es uzskatu tiešām, jebkurš lēmums to var ietekmēt, gan slikti, gan labi. Un ja mēs tā pieiet, tā gudri pie katra tā valdības lēmuma, es domāju, tas mainītu arī visu politiku valstī. Un otrs, nemazāk svarīga sadaļa, izmantojot tos instrumentus, kas ir valstī, kaut vai LSM, šis jaunais medijs, spēcīgais, lielais, kas ir apvienots, gan arī citus rīkus, kaut vai to pašu kultūras ministriju, izglītības ministriju un citus resursus, kā mainīt to tendenci, ka mums vairs nav tikums ģimene ar bērniem. Un to nevar mainīt hop, bet to var mainīt veidojot gan raidījumus, gan kultūru, gan arī tepat medijiem strādājot un popularizējot. Vai tu popularizē tādu dzīvesveidu, ka tev bērni vispār nav svarīgi, vai tu popularizē tādu dzīvesveidu, kas ir balstīts uz ģimenēm ar bērniem. Tā kā šeit es domāju, ka tas ir valsts rokās, vai mēs to gribam izmantot, var jau pateikt, nē, tā ir mode tāda, ka mēs to neizmainīsim. Nē, mēs jau veidojam to. Tu runā par situāciju, ka šobrīd, diemžēl, statistika ir tāda, ka jaunajās ģimenēs mums ir vairāk dzīvnieku, suņu, kaķīšu, peti, visādi. Nevis bērni. Jā.